Boxing Network light heavyweight title. Your referee in charge of this contest will be Roland Michalauskas. First judge, Valerie Michalauskas. Judge two, Sergey Zelenikovs. And judge three, Manuel Itzatan. I apologize to all their names. Alrighty then, we're set to go for our co-main event of the evening. As I said, this is for the light heavyweight title, the WKN World Championships. Please welcome, making his way to the ring, from Spain, Fernando Martin Sanchez. Jā, šī vakar pirmā un vienīgā titula cīņa un vienīgā arī kickboks cīņa. Pirmais kā titula pretendents, Spānijas, Spānu kickbokserijas, pašreizējais Spānijas kickboksa čempions Fernando Martin Sanchez. Šim sportistam ir liela pieredze, bet par tituliem, lieliem tituliem viņš līdz šim nav cīnījies. Un šī viņam būs liels izaicinājums Latvijā. Arī viņš pirmo reizi viesojas, tā kā Latvijas kickbokseriem viņam saistīt iepriekš nav bijis nekāda. Vismaz man nav informācijas, kas liecina par kaut ko pretēju. Un Janus Sančets ir pieredzējis, viņam aizmuguris ir 32 cīņas. 24 dueļos viņš ir izcīnījis uzvaru. And his opponent, fighting out of the red corner, please welcome Zavzdžavadovs, ar iesauko latviešu ninja, ir Latvijas līdzjutēja, cīņasporta līdzjutēja, viens no favorītiem. Zavzdžavadovs, par viņu tituliem, manprāt, nav jēga nestāstīt, nedz atkārtot. Protams, es to varu izdarīt. Viņš jau savā laikā bija pasaules čempions kickboksā. Viņam tikai tā bija Kevkie versija. Un šodien viņš var kļūt par divkārtējo pasaules čempionu, šoreiz VKN versijā. VKN ir šobrīd pati senākā kickboksa organizācija. Ja man atmiņa neviļ, šī organizācija dibināja tieši Millennium gadā 2000, bet viņas saknes jau ir meklējums iepriekš. Šīs organizācijas čempioni ir bijuši dažādi Latvijā un pasaulē labi zinām sportisti. Tā kā šī organizācija ir ko stāstīt un kādreiz bija kopā arī ar profesionālo karate asociāciju, bet šobrīd ceļi ir šķiršies un jā, tā kā atsevišķi man atmiņa neviļ, tad šī organizācija darbojas no 2000. Gada šādu nosaukumu. Bet viņa saknes jau meklējums ir 76. Gads. Kā Jānu šajā organizācijas jostas, jā, Latvijā ir izspēlēts gan MMA, gan kickboksā. Un viena no tādām jostām, pat divas, ir Zauri Džovādov īpašumā. Viņam ir VKN Eiropas čempionu josta un VKN startotiskā josta. Jā, nu viņam par pasaules čempionu josta šeit runa ir par Zauri Džovādov. Bija jau paredzēta jau iepriekš, bet Covid atnāca negaidot un daudz plānus sportistam un viņa komandai pamainīja. Un jā, un kādreiz par VKN čempionu, kā jau teica, bija daudz slavenības tajā pašā. Tas pats Žeroms Labanēs, kurš savu laiku arī Latvijā viesojās. Un šeit nodzīvojam pat pēcās 4 dienas. Daudz top zvaigznes ir bijuši VKN organizācijas čempioni. Tas nozīmē to, ka šī organizācija ir kotējās. Un tas ir ļoti svarīgi. Un Zavzdžavadovs pirmo reizi ringā dodas kā precēts vīrs. Pavisam nesen Zavzdžavadovs iestūrēja laulības ostā.
Protams, tas neko nemaina. Es domāju, es esmu runājis ar dažiem sportistiem, saka, ka kā saka, tādu patīkamu notikumu dzīves, viņi tieši nāk tikai par labu un tieši arī runāja par sportisko sniegumiem, jo tas ir pozitīvs moments, tā, tas ir emocionāli tevi uzlādē un ļoti, ļoti svarīgi, lai tu būtu emocionāli stabils, tieši tie, kas iet ringā. Un šo cīņu tiesā Rolands Miklauskas, Sānos, redzēju Manveli Sadženjānu, redzēju Valeriju, redzu Valeriju Miklausku, un kas ir interesanti ar brāļiem Miklauskiem. Viņi abi savā laikā ir krustojies dūris ar Zauru Ževādavu, un abi Zauram ir piekāpušies. Valerijs Miklauskas pat divreiz, un tās pirmā cīņa ar Zaurs un Valerijs. Tā bija East Thrillers, Rocky stilā. Abi krita, abi cēlās. Nu, tā bija tā gada. Es vairs neatceros, kurš tas gads bija, bet tas bija ļoti, ļoti sen. Un tā bija tā gada noteikti pat labākā cīņa, ko, ja man atmiņa neviļ, protams, savā laikā tie trilleri bija nedaudz vairāk nekā šobrīd. Šobrīd arī līmenis, protams, ir audzis un sportisti ir attīstījušies. Tad vairāk bija emocionāli, tad vairāk arī savā starpā cīnījās Latvijas sportisti. Šobrīd Latvijas sportisti ir apvienojušies kopā, viens otram palīdz kā sparing partneri un ar padomiem tā tālāk. Šobrīd ir tā situācija nedaudz mainījusies un ja kādreiz vairāk vai mazāk šajā vietējā dīķī darbojās, šobrīd vairāk tā kā iziet uz ārējiem ūdeņiem, iet uz okeānu un iekarot pasauli. Tāpēc Latvijā tie klubi un tie sportis nav tik daudz, lai savā starpā vēl katrs izkustot dūrus. Šobrīd tāpēc ir apvienojušies, lai iekarot pasauli. Zauram Ževādavam jau sen vajadzēja doties uz... Viņš jau ir nopelnījis, manprāt, ar savu sniegumu nopelnījis vietu, kādā pasaules, varētu nopelnīt vietu kādā pasaules vadošajā organizācijā, bet pagaidām viņš nekur nav devies. Jā, šai cīņai viņš arī gatavojās Dubajā. Viņš vien brīdī bija aizbraucis uz Dubaju. Zauru Ževādavs regulāri dodas, gandrīz katru gadu dodas uz Taizemes treņu nometnēm. Nu, viņš visu laiku sev uztur formā. Un Zauru Ževādavu šie pareizie treniņu plāni un šis viss grafika, viss loģistika treniņu ir vainagojusies ar o, šeit griestais sitiens. Uz šī ir maijā, varētu teikt, ka tas bija. Un, uz šī ir maši, tā bija. Un, ko es stāstīju, jā, Zauru Ževādavs ir 15 cīņu sēriju uzkrājis. Jā, viņš uzveicis spāni šodien. Viņa kontā ir 16. uzvara pēc kārta. Kopumā viņš savā profesionālajā karjerā ir izcīnījis 40 uzvaras. Un nu, interesantas lietas ir pavērojamas viņa statistikās. Karjeras sākumā viņš ir krustojies dūris ar Artūru Jaškuļu, kurš savulaik arī bija Glory klubā Nīderlandē. Viņš bija top līmeņa kickbokseris. Viņš joprojām, es domāju, ka viņš nebūtu slikts, viņš atgrieztos, bet viņš jau arī ir jau ap 40 gadiem un, teiksim, labākos gadus jau viņš ir aizvadījis ringā, bet jā, Zauru Ževādavs savulaik arī kickboksā ticies ar Richard Boloģiku, savu draugu. Nu, tā nu sanāca, ka bija jākrusta dūris boks ringā pēc kickboksa noteikumiem. Un Zauru Ževādavs tajā cīņā uzvarē. Tad mēs zinām, kas ir šobrīd Richard Boloģiks, pašreizējais WBO Eiropas čempions. Kurš gatavojas jau savam nākamajam uznācienam uz profesionālā ringa. Ja man atmiņa neviļ, Boloģikam paredzēta cīņa ar Craig Richards. Ar sportistu, kurš ir viens no top līmeņa bokseriem pasaulē, kurš ir britu boksers un Craigs Richards. Craigs Richards šobrīd ir 12. Pasaulē. Jā, viņš ir aizvadījis 21 cīņu profesionālā ringā, 17 uzvaras, 3 zaudējumi vienai nešķirci. Un jā, abiem, gan Boloģikam, gan Richardsam, ir viens tāds ļoti sāpīgs pretinieks
ir Džošo Boci. Kāpēc sāpīgs atmiņas? Viņš viņiem ir sarūpējis, abiem sarūpējis zaudējumu, bet nu, pagaidām nav zināms, kad Bolotņiks cīnīsies ar Richards, bet nu, cerams, ka drīz mēs uzzināsim to datumu. Atgriežoties arēnā Rīga, kas ar Džavādovs Melnieks šortos pret spāņu sportistu, pašreizējo spānijas kickboks čempionu. Pusmūgajā svarā Fernando Martín Sánchez. Savas ļoti piesardzīgi iesāda šo cīņu. Viņš necenšas riskēt. Viņam prātīgi ir jābuksē, to viņš arī dar. Prednieks ir bīstams. To ar Zaurs ļoti labi apzinās. Likmas ir augsts pasaules čempioņos. Ļoti prestižā versijā, kas ir VKN, kā jau teicu. Zauram pieder arī KOK čempioņu josta. Nu, josta pieder, tituls vairs nav aktuāls. Jā, šo organizāciju, kur ir bāzāta Lietuvā, Zauram sadarbība beidzās. Zaužu Vadovs, visam nesen, šogad arī aizvadīja vienu cīņu Igaunijā. Cīnoties ar Henriku Tēmesu, ļoti skaista cīņa, kur tika apstādināts ar tajā raundā. Zaužu izcīnīja 15. uzvaru pēc kārtas. Igors Tkačenko mūsu ekrānos bija Zaužu Vadovu treneris. Zaurs jau gatavs, viņš jau atpūties un nevajadzēja pilnu minūtu, lai atpūstos un dotos cīņā. Viņš ir gatavs, viņš ir ļoti labā fiziskā kondīcijā. Ir iesācies trešais raunds. Oi, labs trāpījums. Zaužu Vadovs, šeit low-kick sitiens. Ar tādu pašu sitienu mēģina atbildēt arī spānis. Zaužu Vadovu karjerā šis jau ir otrais pretnieks, kurš nāk no Spānijas. Pirms diviem gadiem 101 čempionšipa ietvaros, kurš iznēs Rīgā. Zaužu Vadovs uzveica Haitehu Ndovu no Spānijas un ļoti filigrāna nakaut pirmajā raundā. 16 sekundes bija nepieciešams, lai Zaužu Vadovs sakaut šo spāņu sportistu. Vai arī šajā cīņā Zaužu Vadovs finišēs pretnieku? Grūti pateikt, jo redzam, spāns ir ļoti cīksts. Arī spāns neriskē. Spāns boksē salīdzinoši droši, prātīgi. Kādam viens otram cenšas atdauzīt kāju, izmanto šos low kick sitiens. Seko arī sitienu galvā. Mavaši Geri. Kā low kicks. Un šeit Mavaši. Zauram Džavādam ļoti labi ir roku aizsardzība. Pazmēs, cik viņš cieši aizsardz galvu, arī ķermeni.
Zona tā ir vienmēr bijusi ļoti labi atstrādāta tehnika. Tieši aizsardzības tehnika, arī sitiena viņam ir ļoti spēcīga. Saržvados arī aizvadīs ir trīs cīņas pēc boksa noteikumiem. Abās, visās trijās ir uzvarējis. Zavars iet uz priekšu, trāpījums precīzi. Obā no sāniem smuki, bet Spāns arī to jau gaidīja. Paspēja rokas pacelt augšā. Spāns iegriež rociņu, cenšas caursīs taisardzību. Un šeit Spānim izkrit kāpi. Nevar saprast, kas tur notiek ar to kāpi. Nu, kāpēj jāturās ir cieši? Vai nu ir sveša kapa, viens variants. Ui, laba kombinācija! Zaudžavādu izpildījumā un atbild parādā, protams, nepaliek arī Fernando Martins Sanchez. Šis rauns ir noslēdzies. Ceturtais rauns ir priekšā. Skatāmies atkārtojumā. Salīdzinoši maz izmanto abi sportisti sitienus ar celti. Tāds ir atļauts. Zavaram labi izdodas arī sitienu ar celti. Pagadām neizmanto. Saskaidri pūšums izveidojas zemi labās acis Zorun Džavādovā. Šeit dakterē Fernando Martina Sanchez Degun. Jau pirms atskanēja gongs, jau Spāns devās jau uzbrukumā izdarīt sitienus. Bet Zaužvados vienmēr ir gatavs, jo tas ir svarīgi. Tieši tā, tev jābūt visu laiku kaujas gatavībā, lai arī, protams, visu tur situāciju kontrolē ringa tiesnesis un vispārējie noteikumi, bet situācijas var būt dažādas. Un katrai epizodei nu nevar, protams, sagatavoties, bet nu jābūt maksimāli koncentrētam, ka kaut kas var būt izies no rāmiem vai kaut kas var notikt. Zaužvados ļoti labi to arī apzinās un viņš bija gatavs. Un vēlreiz jau steic Zaužvadova aizsardzību. Rokas viņam cieši stāv pie galvas. Šeit kārtējs sitiens. Šeit aiznes sitiens Spāņu izpildījumā. Spāns izmanto arī sitienas lēcienā. Nu, viņi ne tikai efektīvi izskatās no malas, bet viņi arī ir nedaudz grūtāk nolasāmi. Oi! Fernando doma bija ļoti laba, bet nesasniedz mēķi, nedaudz pats sabijās. Un tagad par to arī saņēma pretriecienu no Zaužvado puses. Izrādās, ka Fernando kāja, kreisā kāja ir pamatīgi cietus. Bieži Fernando tagad cenšas viņu slēpt. Tajos brīžos, ka Zaužvados izdara low kick sitienus. Tagad atkal low kicks došana, kas sekos. Pagaidām neseko, bet Spāns cenšas atgrūst Zaužvadovu pietiekam tālu nos no sevis. Un šeit low kicks no Spāņa. Šeit sitiens korpusā. Nu, Spāņa šie low kicks ir tādi vairāk tādi kā iezīmējoši. Oh, labs sitiens. Un Džavados pamainīja nedaudz uzbrukuma taktiku. Mēģina arī pakupināt tipa laikam. Tad redzam low kick vietā
Zorsit zamāk, nevis pa augšstilbu, bet mums redzam, ka apdauzīt. Un šeit no Lokikiem ir trīs varianti. Vai nu absorbēt sitienu, vai nu nobuķēt sitienu, vai nu izvairīties no sitienu. Zaurus Džavādavs pēdējā laikā. Šeit arī varējam redzēt, nu pamatīgi cietus ir kreisā kāja šim spāņu cīkstonim, kīkbokserim vārdā Fernando Martins Sančes. Vēl tiešā viens rauds, piektais noslēdzošais šajā titulu mačā. Atkārtojumā varam redzēt, sākumā Sančes gribēja parādīt to, ka viņš vēl cerības nav zaudējis. Bet ātri viņu vietā nolika Zaurs Džavādavs un kārtējo reizi apliecināja, kurš tad ir saimnieks šajā ringā. Zaurs Džavādavs kā vienmēr ir laicīgi ringā un gatavs cīnīties. Tāds no apkāmpjas pirms pēdējā raunda, tā ir cieņas izrādīšana čempionu rauds. Čempionu rauds. Pēc šī raunda arī mēs noskaidrosim, kurš tad kļūst par jauno pasaules čempionu VKN versijā. World Kickboxing Network. Skaists kombinācija. Izmantojot roku un kājas sitienus. Tā ir tad klasika. Kickbox klasika. Sāc ar rociņā, beidz ar kāju. Sāc ar kāju, beidz ar roku. Nu, tā ir klasika. Tā ir klasika. Protams, tur ir kombinācijas, var iet un tā tālāk, bet principā tas vienmēr strādā. Tas vienmēr strādā un Zaurs Džavādavs šeit atkārtot sit ar kreiso kāju. Zaurs mācis maina kājas. Uzbrukumu kājas un šeit jā, nu, turpina ieciklēties uz lokikiem, bet lokiks vairāk ir arī šeit jau, man liekas, strādā kā uzmanības novēršana. Sitiens korp, lokiks un redzam, pēc lokiki jau ir tik sāpīgs, tas lokiks ir spānim, ka spāns pēc uzņemtā sitiena rokas uzreiz laiž zemē. Redzam, tieši tas ir noteikti un to Zaurs ļoti labi apzinās un es domāju, ka viņš uz to arī centīsies noķert spāņu sportus Fernando Martinu Sančes. Zaurs Džavādavs, jā, bez riskiem, bez liekiem riskiem, bez liekas agresīvs. Šeit viņš iet, viņš saprot, ka viņš, jā, ir pusmetra attālumā no uzvaras un kārotā čempiona titulu. Tagad vajag vienkārši tieši tāpat arī strādāt. Zaurs Džavādavs nav tā, ka viņš tempu samazinās. Zaurs Džavādavs vienmēr, un šeit kapa izkrīt, ne pirmo reizi šajā cīņā, Fernando Martins Sančes kāpa atrodas uz zemes. Rolands Nikolausks saka ātri izskolēt kapi. Un par šādiem gadījumam arī var sakot kaut kāds aizrādījums noņemtā punkta. Veido labi. Ja vēl vienreiz vai divreiz atkārt. Nu, Rolands Nikolausks ir ļoti pieredzējis tiesnesis, viens no titulētākiem Latvijas. Tiesiši atkal kapa ir ārā. Un Rolands saka, ja vēlreiz tevi izskatīs, tad būs slikti. Nu, es apmēram tulkoju, es nezinu, ko viņš precīzi pateica. Es pieļauju, ka viņš piedraudēja to, ka var noņemt. Bet es pieļauju, ka arī neņems. Tomēr pēdējais rauns, pēdējās sekundes. Un te jau principā viss ir skaidrs, kurš uzvar. Un, tā kā, nu, manprāt, būtu lieki, ja vēl, nu, vēlreiz kā. Nu, pats spāns ir neapmierināts. Nezinu, vai tā kā, nu, spāns saka, nevajag skalotiekam mutē. Un, ja, nu, var būt tā, ka nav viņa kape, var būt, ka ir iztaipījusies. Nu, tā visādi var būt. Šodien jau mūsdienās ir zobu kapes, ir tāds, ka aizie pie speciālistu. Viņš tev izgatavo speciāli tam sakodinam perfektu. Nu, tāda, kas tev tā kā uzliet būs. Nu, Zaurs Džavādavs. Pēdējās sekundes šajā cīņā. Un cīņa ir galā. Cīņa ir galā un mēs zinām, kurš ir kļūst par pasaules čempionu. Tas ir Zaurs Džavādavs, bet oficiālais tiesneša paziņojums vēl sekos. Taču mēs visi redzējām. Zaurs Džavādavs pilnīgi visos raundos parādīja labu cīņu. Respekts, protams, arī
Fernando Martina Sančes priekšā, kurš ļoti cienīgi cīnījās, turējās pretī, kā viņam bija pamatīgi acistu, bet nu rīt viņš, protams, klibos kādu nedēļu gaita viņam būs nedaudz savādāka nekā bija pirms šīs cīņas. Pamatīgi cietus Zaužvados, nu taktiski, nu Zaužvados vienmēr izcēlies ar taktisku zīmēm. Viņš necīnās tā kā uz emocijām. Viņš visu domā, viņš domā, kā darīt, kā pielāgoties, kā mainīt uzbrukumus un tā tālāk. Viņam ir kalkulators galvā, kas rēķina visu un, protams, ļoti spēcīgs komanda, ļoti spēcīgi padomdevēji. Redzam, Jurijs Orlovs tur starp sekundantiem. Raimonds Augštikalns un, kā jau teicu, galvenais treneris. Kačenko pats izbijis top līmeņa kickboksēs, kurš šobrīd visu savu enerģiju iegulda Zaužvadovā. Jevgeņš Proņenko, olimpisko spēļu sudraba medaļnieks vingrošanā, viens no šī pasākuma organizatoriem, galvenajam personām. Lūk arī josta, pasaules čempioņu josta VKN versijā. Tam arī noskaidrosim jauno šīs jostas īpašnieku, lai arī mēs viņu zinām, bet viņš vēl oficiāli nav paziņots. Tikmēr vēl joprojām šī josta tīri formāli ir vakanta. Džvados, Remdes Lāpis. We go to the judges' scorecards. Unanimous decision, all three judges scoring in favor of your winner. Tieši tā, Zaužvados kļūst par divkārtējo pasaules čempionu kickboksā. Apsveicam Zaužvadovu ar kārtējo panākumu. Un šī ir 16. Uzvara pēc kārtas, kurā viņš uzvar. Lūk arī Spāņu komandā kopā ar Zaužvado komandu. Tur arī kaut kur pazud jau. A ne, ir pats Stefans Cabrera, VKN boss. Vācijā dzīvojušais Francijas pārstāvs, kādreiz sportists, laba līmeņa kickbuksers bija. Un tagad viņš ir arī matchmakers ap citu visas cīņas šajā pasākumā, kā matchmakers ir cīņu pārsastādītājs, strādāja tieši šis. Lūk arī viņš, šī persona. Очень важные слова. Пожалуйста, любите своих родителей, будьте рядом с ними, радуйте и старайтесь делать их счастливыми. Потому что никто не знает, когда они уйдут в вечность. Jā, Zaužvados pateica, ka viņam šī bija ļoti emocionāla smaga cīņa, jo tieši pirms 10 gadiem, 8. oktobrī, viņa tēvs, viņš turēja roku, teica, jā, mira, un es teicu, uz šo cīņu viņš prasīja speciāli mammas svētību, mamma atļauj viņam piedalīties. Un sieva viņam prasīja uzvaru otrajā raundā. Viņš saka, piedod, mīļā, šoreiz neizdevās. Cīņa bija laba. Zaužvados ļoti piesardzīgi. Salīdzoši viņš strādāja, varēja redzēt, ka Zaužvados nestrādā uz visiem 100%, bet taktika bija izvēlēta pareizi. Viss bija tā kā pēc plāna, viss izdevās. Ļoti skaista cīņa, uzvara pelnīta un tituls, kārtējais tituls, kārtējā josta
dodas pie Zaurģa Vādau un ieņems kādu no trofejas kapīšu plauktiņiem.